are approaching our destination. Lūdzu, jūs plānojat celties vietās, līdz lidmašīna vispār pilnībā apstāsies un drošības josla gaismas zīme tiks izslēgta. Izkāpējiet, lūdzam, permanentu savu bagāžu, lai neko neaizmirstu lidmašīnas salonā. Es uzmanīgi atrodu plauktus virs jums. Varbūt tik var nepateicamies, ka lidot ar mums, ceram, jūs atkal redzēt mūsu video mūsu uzredzēšanos. You're just welcome to me.